2014. gada beigās Daugavpils pašvaldība pieņēma lēmumu izpirkt no privātīpašniekiem kartodromu blāzmu, kur savulaik tika aizvadītas kartinga sacensības. Šogad izdevās aizlāpīt daudzās bedres, lai aizvadītu Latvijas drifta posmu. Tomēr ar šiem darbiem nepietiek, lai organizētu ne tikai sacensības, bet arī kartingistu treniņus. Pašvaldība plāno savu iespēju robežās piesaistīt Eiropas fondu līdzekļus, lai izveidotu Ligiņiškos lielisku bāzi, kur nodarboties varētu ne tikai kartinga, bet arī drifta un motokrosa pārstāvji. Pašvaldība no savas puses, kā arī bija solījusi, izpilda tos soļus un iet un sagatavo tehnisko dokumentāciju. Un pirmais solis jau šobrīd ir gatavs. Kartodroma jaunajai trasē ir pilnībā gatava jaunā topogrāfija. Mēs jau zinām, kurā vietā, ko mēs varam taisīt, un tāpēc šobrīd mēs jau arī vienojamies ar kartinga pārstāvjiem par to, ka jau pašvaldība ir nepieciešama tieši kartinga pasaules cilvēku palīdzība, lai viņi palīdzētu sastādīt tehnisko specifikāciju, darba apjomus, jau tehniskās dokumentācijas sagatavošanai, lai mēs varētu sākt projektēt jauno kartodromu. Lai trase iegūtu visus nepieciešamos certifikātus projektēšanai un būvniecībai ir jāpiesaista šīs jomas speciālists. Latvijā šādu profesionāļu nav. Tuvākais meistars ir Igaunijā. Ar šo speciālistu es esmu ticies divas reizes, šī gada sākumā un pagājušā gada beigās. Un, protams, mēs kā pašvaldība būtu ļoti pateicīgi par to, ja šim speciālistam būtu brīvs laiks un ja viņš varētu šo laiku veltīt tieši Daugavpils kartodroma tehniskās dokumentācijas sagatavošanai un centīsimies izdarīt visu, lai arī tieši šis speciālists palīdzētu mums izveidot Daugavpilī kartodroma trasi. Tikai šajā gadījumā kartodroms būs atbilstošs visām prasībām un nākotnē šeit varēs rīkot Eiropas un pasaules līmeņa sacensības. Bet kad jaunā trase uzsāks darbu? Pēc pašiem optimistiskākajiem plāniem neagrāk par 2018. gadu, tomēr arī šis termiņš kartingistus apmierina. Priekšā garš un cītīgs darbs, kas novedīs pie vēlamā rezultāta, un ja viss izdosies labi, tad pēc pusotra diviem gadiem pie mums parādīs vēl viens sporta centrs, kurš piesaistīs ne tikai sportistus, bet arī līdzjutējus no visas pasaules.